29. augustā Naujenes pagasta Slutišķu brīvdabas estrādē notika koncerts pirmoreiz, simboliski iedancojot nesen izveidoto estrādi. Lai arī šajā dienā laukā lija, apmeklētāju netrūka un valdīja radoša un silta atmosfēra. Koncertā piedalījās Daugavpils novada kultūras centra deju ansamblis Līksme, folkloras kopa Dirbini, Maļinovas pagasta saieta nama jaunieša deju kolektīvs Druvāni, Naujenes kultūras centra vidējās paaudzes deju kolektīvs Dveina, folkloras kopa Rūžiņa, tradīciju ansamblis Radinie, bērnu vokālais ansamblis Odziņas un solista Anna Vansoviča. Koncerta īpašie viesi bija Daugavpils teātra dziedošie aktieri. Jāpiebilst, ka pasākums norisinājās no jauna iekārtotajā brīvdabas pasākuma norises vietā Dabas parka Daugavas loki teritorijā. Kultūrvides infrastruktūras uzlabojumus Daugavpils novada pašvaldība ieguvusi, strādājot koprojektā Rīta Eiropas vērtības un saņemot ERAF atbalstu.